Sestdiena, 5. augustā Rēzeknē norisināsies jau otrais Latgales ūdens festivāls, kas notiks Rēzē ar Rēzeknes pilsētas svētkiem. Un tas tiek rīkots ar mērķi uzsvērt ūdens resursu nepieciešamību un nozīmi cilvēka dzīvē, arī mudinot mainīt ieradumus un taupīt ūdeni, arī popularizējot ūdens resursus Latgales reģionā. Kas licis pievērsties šādai ūdens tēmas aktualizēšanai Zilo ezeru zemē, to mēs pārnāsim ar organizātoru pārstāvi no Latgales plānošanas reģiona Sergeja Maksīma un festivāla režisoru Valdi Paulovskis. Studijā pie mums arī mūziķi Jānis Stībelis, Jānis Kalniņš un Gints Smukais. Jā, labrīt! Labrīt! Plašā kompānijā šorīt pie mums. Sergeja, varbūt ar jums sāksim, kādi dati vai novērojumi ir vai apkopojumi par to, kā tad īsti ir ar to ūdens taupīšanu, attieksmi pret ūdeni un nu, vispār pret resursu cienīšanu vai ir pamats bažīties? Jā, labrīt! Ziniet, Latgalē nereitas pēc stereotips par to par ūdeni lietošanu. Jūs, kad jautā, ko tu dzēris vai dzēris ūdeni, es kā kaut kas stiprāks ir ledus. Ja, tad šobrīd mēs mēģinām pievērst uzmanību patiešām ūdens resursiem un to, cik svarīgi mums ir ūdens. Ja, un, tas nav tikai runā par dzēršanu un par ūdens kvalitāti, bet arī vispār, kā mēs izmantojam to resursu. Tikko kungi runāja par to, cik karsts ir vidusjūrā. Ja, un, nu, atgādiniet, kāda vispār bija pati sākotnējā ideja šī festivāla rīkošanai? Pati ideja, patiesībā te jau otru gadu, pēc gadiem desmit, es domāju, ka tas būs jau likuma spēks, un mēs katru gadu satiksimies šajā studijā, pirms pasākuma, domāju, bija paskatīties uz to un novērtēt. Patiesībā cilvēki zaudē to, kam nepievērš uzmanību, ko nevērtē. Un mēs uzskatām, ka mēs Latvijā nepietiekami novērtējam ūdens resursu, mūsu ūdens resursu. Valdi, kas lika secināt, ka šai tēmai ir jāpievēršas atkal, un droši vien otrais gads tiešām nebūs pēdējais, ja tas likums, kā Sergejs saka, tiks pieņemts ja, pēc kādu laika? Nu, es domāju, ka arī latviešu komponisti un dzejnieki ir savos darbos ļoti daudz pievērsušies ūdenim kā tādam, un viņš ir tik nozīmīgs mūsu dzīvē. Nu, mēs dzīvojam pie Likteņu upes Daugavas, ja, un tā tālāk. Nu, un arī tas ūdens taupīšanas resursi Latgale Zilo ezeru zeme, un tad, nu, un tad tu paskaties, kā tur Austrālijā iet, un kāda tur likuma ir, un tad, nu, tad liekas, ka tu vari, jo vairāk tu runāsi par to caur kaut kādām mākslinieciskām izpausmēm, un, protams, ka nu, šis festivāls nebūtu iespējams, ja tas nebūtu sadarbībā ar Rēzeknes pilsētas svētkiem vai kā pērn ar Preiļu pilsētas svētkiem, kur daudz to cilvēku, ko uzrunā. Un tad integrēt var to kopumā. Bet tieši tāpat kā par brīvību mēs runājam, ne kā par pašsaprotamu lietu. Jā, sakot, jā tieši. Bet Jāni, es pieļauju, ka tur piens vairāk bija. Jā? Tagad būs jābūt pozitīvam un glāzi ūdens jāiešauj katru rītu. Vai tomēr. Nu, zini kā, ir jau tie skaņdarbi arī ne tikai par pienu, bet arī, piemēram, par citiem šķidrumiem. Bet šis gadījums ir, ka mēs cenšamies no savu repertuāru izlasīt dziesmas, kur tiešām ir pieminēts kāds nu, ūdens vai šī gadījumā upe tā būs. Upe simbolis. Ir apzināti sasaisti ar ūdeņiem arī. Viennozīmīgi. Viss programma ir. Daudz dziesmas repertuārā izrādījās, kad pameklē. Kad pameklē, patiesībā jā, jo nu, šīs te alegorijas ir atrodams gandrīz, nu, katrā, nu, nezinu, dziesmu albumā, un šī gadījumā upe varbūt vispār ir kā tauta, ja, kur mēs 80% jā. No koncertu dziesmām ir veltītas ūdens tēmai. Pavisam īsti kādi vēl mākslinieki uz tās? Dināra Rudāna, Ieva Sutugova, Normunds Rutuls, Dainis Skutelis, brīnišķīgais Latgales oranžo dāmu trio. Piedodieties, kādu šobrīd piemirsu. Būs. Viņi tur būs, tas ir pats galvenais. Un arī ūdens popularizēšanas un jā. Novērtēšanas jautājumam pievērst. Jā, jā, un te arī nu, cilvēku upe, ko Jānis teica. Jā. Nu, tā ir alegorija, bet kas liek domāt gan par upi, gan par cilvēkiem. Jā. Kāpēc jūs jautājat, kāpēc mēs tieši par ūdens par resursu runājam? Jo, es kā pārstāvot politisko sabiedrību, jā, neviens nav tik daudz lējis ūdeni kā politiki, tāpēc taupam resursus. Taupam resursus un pieliekam tādu skanīgu akcentu rīta panorāmai. Okay. Nu tad, lai plūst upē, jā? 2, 3, 4.
Šī upe neteka citas uz jūru, tās krastā šonaktis uguni kūru. Tai Dievs ir devis tik bagātu pūru, šī upe neteka citas uz jūru. Tā klusa, maiga, bet brīžiem tik strauja, tā nav ne venta, ne irbe, ne gauja. Tā neraizējas, ja dzīve par soru, šī upe netek uz jūru. Viņa dzied un smēj, viņa dzied un dej, viņa nāk man līdz. Vakars tas vai rīts. Tā nav ne venta, ne irbe, ne gauja. Tā klusa, maiga, bet brīžiem tik strauja. Tās krastā šonaktis uguni koru. Šī upe netek uz jūru. Viņa zied un smēj, viņa dzied un dej, viņa nāk man līdz. Vakars tas vai rīt, divi, trīs. Viņa dzied un smēj, viņa dzied un dej, viņa nāk man līdz. Vakars tas vai rīts. Oh, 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 oh. No sirds uz sirdī tak miljoniem strautu, tie saplūst upe, kas saucas par tautu. Šī upe neteka citas uz jūru, šī upe tā mūsu sirds. Viņa zied un smēj, viņa dzied un dej, liktens tā. Eleganti. Jānis Stībels, Jānis Kalniņš, Gins Smukais un viņu priekšnesums, kurš arī ūdens lāsi Latgales dveselē koncertā būs dzirdams ūdens, Latgales ūdens festivālā jau šo sestdienu. Paldies arī visiem organizatoriem par